Labais tibi, labais trīs. Tā labais divus trīs. Kreisais četri. Labais četri. Kreisais četri. Tramplīns labais četri. Kreisais trīs. Kreisais trīs. Bīstami. Nē, špātri nolasi. Šitais tas kreisais trīs bija. Labais piec. Labais trīs. Tramplīns. Labais četri. Tramplīns kreisais trīs. Tramplīns labais četri. Šitais te nav pierakstīts, es zinu, tāpēc kreisais četri. Tā, labais trīs. Tramplīns. Tagad ir te labais trīs tramplīns. Tur nebija kaut kas bija izlaists, tur gabals. Kreisais trīs. Labais četri bīstami. Kas tur bija, neatceros. Bet kaut kas tur bija. Tā. Kreisais trīs. Labais pieci. Kreisais pieci. Tramplīns kreisais trīs. Labais seši. Kreisais trīs. Labais trīs uz divi. Divu taisni tramplīni. Pirmais šeit. Otrais. Tā, labais trīs. Labais piec uz četri. Tramplīns labais seši. Kreisais pieci. Labais pieci. Vai šis ir, jā, tramplīns bīstams, labais pieci. Kreisais pieci, labais pieci. Kreisais četri. Labais pieci, labais četri. Kreisais seši, labais seši. Kreisais seši, tramplīns kreisais pieci. Kaut kā vēl griktīgi. Tā, no šajiem sakaut sākās laikam. Nē, ko ir viņi? Tā, šoreiz tas tramplīns. Kreisais pieci, labais seši laikam. Jā. Kreisais pieci. Labais četri. Tā, man tāpēc nav pierakstīts. Normāli. Pagad, cik tālu mēs rakstījām? Mēs ne šajā nerakstījām. Sāks divi virzienas. Vai mēs vienu rindu pa zem paņēmu mošku? Nē, tur bija, tas bija tramplīns. Zini, kas ir vienīgais? Viss bija normāli. Kaut kur mēs kaut ko bijām izlēduši. Tagad es reāli saprotu. Attālumu nav.